dzīvajā stikla studijā. Paula! Jā! Sakārtot sevi sali pa plauktiem Viņa skatījās ekrānā Jaunā versija 2.0 Labi, ka no malas neredz neviens Pieši to, kas viņu satrauc Atspulgā uz mani, lai skatās Es mācās sevi saprast Atspulgā uz mani, lai skatās Tava versija par mani Atspulgā uz mani, lai skatās Es mācās sevi saprast Atspulgā Paskaties apkārt Vai vari iedomāties Debesis garas no jauna atklāt Vai vari iedomāties Varbūt mazliet naivs, kā mazi bērni skatījās Vai vari iedomāties Es arī varu iedomāties Ziedo ar dziesmu. Tavi 5 eiro riskam pakļautam jaunietim būs solis pretī drošākai nākotnei.